Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šodien slēgsim savā sirdī, pārdomāsim Dieva vārdu, kā tas rakstīts vēstulē Ebrejiem 11. Nodaļā 1. Pantā. Jo ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām. Debes Tēvs, mēs zemojamies Tavā priekšā. Mēs nākam pie Tevis ar pateicību par Taviem vārdiem. Ar pateicību, Kungs, par šo iespēju mums atkal būt kopā. Un izlūdzamies, dodi mums ausis dzirdēt, sirdis ticēt un mutis apliecināt Tavu patiesību. Mēs ticām un apliecinām, ka Tavi vārdi ir un paliek mūžīga patiesība, un tā izlūdzamies Tavu svētību Jēzus vārdā. Āmen. Mīļa draugi Jēzu Kristu, vai mēs apzināmies vai nē, mēs katru dienu paļaujamies ļoti daudz uz daudz un dažādiem cilvēkiem, redzamiem un neredzamiem. Mēs katru dienu paļaujamies uz tik daudz lietām. Mēs paļaujamies, mēs dzīvojam ticībā. Mēs paļaujamies uz lietām, pa kurām mums nav nekādas kontrols. Mēs ticību pielietojam ikdienā tik daudzās lietās. Pirms vairākām nedēļām Linda un es bijām uz vienu teātru, mēs atbraucam mājās un iegribējās tas tejs. Es iegāju virtuvē, paņēmu kaniņu, lai uzvārītu ūdeni, pagriez krānu un nekas nenotikās. Nebija nekāds ūdens, nekas nenāca ārā. Es aizgāju pie cita krāna un pamēģināju to, arī tas nedarbojās. Un tad es iedomājos, ka mēs nācam pa mūsu ielu, kad es redzēju, ka gaismas spīd ielas galā, ka kaut kas tiek darīts. Un es paņēmu zēku un aizgāju pastaigāties un izrādījās, ka bija strādnieki no waterboard, no ūdens piegādes. Un ka viena rori bija pāplīs uz mūsu ielā un viņi laboja. Un tā viņi bija nogriezuši ūdeni visam mājam. Un viņi apsolīja, ka pēc pāris stundām atkal viss būs labi. Un tā arī bija. Bet ir tik daudz lietas, ko mēs pieņemam bez īpašas domāšanas, bez īpašas piedomas. Es vienkārši piegāju pie krānas, pagriezu un sagaidīju, ka nāks ūdens ārā un nekas nebija. Ir tikai tad, kad kaut kas nedarbojās, jeb kad tas vairāk nav, tad mēs to redzam, tas ienāk mūsu apziņas lokā. Mēs vairāk vai mazāk droši vien visi lietojam sabiedrisko transportu. Vai nu vilcienu, vai kādu citu veidu transportu. Mēs paļaujamies uz tās sistēmas. Mēs paļaujamies, kad viss darbosies tā kā vajadzīgs. Mēs iekāpam vilcienā to ticību un pārliecību, ka mēs otrā galā izkāpsim ārā, tur, kur mēs sagaidījam. Parasti mēs vadītāji neredzam, bet mēs ticam, ka viņš vai viņa zina, ko viņa dara un prot vadīt to vilcienu un ka viss būs labi. Tu iesēdies lidmašīnā. Cik bieži tu domā par pilotu? Cik daudz tu domā par tiem, kas piestrādāja, lai tā lidmašīna pieceltos? Arī tie, kas strādā zemē, kas aiztais visas durvis ciet un pārbaud, ka viss ir kārtībā. Tu vienkārši to pieņem. Tu iesēdies lidmašīnā un tu tic, ka viņi pacelsies un nosēdīsies pareizā vietā. Tu aizēji uz vakariņam, tu aizēji uz kādu restorantu. Tu ēdi ēdienu, ko tev atnes. Parasti tu pavāri neesi ne redzējis, ne saticis. Tu neesi ieskatījies virtuvē, tu pieņem, ka tur viss ir tīrs un kārtībā. Tu vienkārši uzticies. Mēs paļaujamies uz tik daudz cilvēkiem un uz tik daudz lietām katru dienu, ko mēs neredzam, cilvēks, ko mēs nepazīstam.
mēs dzīvojam ticībā. Un tā arī mūsu garīgā dzīve, mēs dzīvojam ticībā, mūsu attiecības ar Dievu ir pamatots ticībā. Mēs Dievu nekad neesam redzējuši, bet mēs ticam, un mēs paļaujamies uz viņu. Jo ticība ir paļaušanās. Ticība ir daudz vairāk nekā tikai teikt, oh, nu es zinu, ka Dievs ir. Ticība ir kaut kas daudz vairāk par to. Tikai teikt, es ticu Dievam, tas vēl neko nenozīmē. Ticība ir paļaušanās. Sātans tic Dievam, viņa demoni tic Dievam, bet viņi nepaļaujas uz viņu. Viņi cīnās pret viņu un dar visu, ko viņi var, lai izjaukt Dieva kārtību. Bet īsta ticība, ticība, kas mūs glāb, ir ticība, kas ir pilnīga paļaušanās. Ieklausīsimies vēlreiz mūsu tekstā. Jo ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams, un pārliecība par neredzamām lietām. Stipra paļaušanās. Uz ko mēs paļaujamies? Uz to, ko redzam? Nē, mēs Dievu neesam redzējuši. Bet mēs paļaujamies uz to, ko mēs neredzam. Mēs paļaujamies uz Dieva vārdu. Mēs paļaujamies, ka Dievs darīs to, ko viņš ir teicis. Ticība var raksturot šādā veidā, man patīk šīs teiciens, es jums kādreiz to esmu izteicis, Dievs ir sacījis, es tam ticu, tas tā ir. Ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām. Ticība vienkārši saka, ka tas, kas te ir atklāts, ir patiesība, un es sekošu tai, un viss būs labi. Turpinājumā autors Ebreju vēstulē dod mums šajā 11. Nodaļā garu sarakstu, kas pārskata veco derību. Un tur ir pieminēt cilvēki, kas ticēja Dievam un kas dzīvoja ticībā un tā svētība, kas nāca, iesākot jau ar Ābeli. Ābels, Enoks, Noas, Abrahams, Zāra, Īzaks, Jēkabs, Jāzeps, Mozes, Rahaba, Gideons, Baraks, Simpsons, Jefta, Dāvids, Samuels un pravieši. Un tad autors saka, ja man, es nevaru vēl minēt visus tos cits, tik ļoti daudz. Vecā derība ir tik bagāta ar stāstiem, ar brīnumiem, ko Dievs ir veicis. Un ir svarīgi, ka mēs lasam to, un ka mēs iepazīstamies ar šiem notikumiem un ar šiem cilvēkiem. Un ko mēs redzēsim ir, ka visi šie cilvēki, kur vārds es tikko ātrumā nolasīju, viņi visi bija tieši tādi paši kā mēs. Viņi nebija nekas sevišķs. Viņi bija vienkārši cilvēki, kas ticēja uz Dievu, kas paļāvās uz viņu. Viņiem nekas vairāk nebija, kā vienkārši vārds no Dieva. Bet viņiem vairāk neko arī nevajadzēja. Varbūt tas, kas visvairāk izceļās no šī saraksta, ir Noas. Mēs zinām, ka cilvēki kļuva ļoti ļauni, un Dievs nodomāja, ka viņš iznīcinās šo pasauli, ko viņš ir radījis, un viss cilvēks, jo viņi tik ļauni ir kļuvuši. Bet viņš izdomāja izglābt Noas un viņa trīs dēls un viņa sievas. Jo viņa bija vienīgie, Noas bija vienīgais, kas bija taisnīgs starp visiem cilvēkiem. Un mēs lasām vēstulē Ebrejiem. Ticībā Noa, dievbijīgs būdams, saņēma Dieva aizrādījumu par vēl neredzamo un savā gādībā uztaisīja šķirstu savu nama glābšanai. Tās dēļ viņš nicināja pasauli un kļuva tās taisnības mantinieks, kas nāk no ticības. Vienu dienu Dievs vienkārši sevi atklāja kaut kādā veidā Noam un teica viņam, es iznīcināšu visu pasauli, bet es tevi izglābšu, un tev ir jāuztais lielu laivu, tev jāuztais lielu šķirstu, jo nāks plūdi pār visu zemi. Un Noa vienkārši ticēja tam, ko Dievs teica. Un viņš sāka būvēt šo lielo laivu.
Dievs teica Noam, jo redzi, es likšu nākt ūdens plūdiem zemes virsū, kas iznīcinās visu radību zem debesīm, kam vieni dzīvības dvaši, visam, kas zemes virsū būs nobeigties. Bet ar tevi es ceļšu derību, tu iesi šķirstā, tu, tavi dēli, tava sieva, tava dēls sievas līdz ar tevi. Bet tev būs ņemt līdzi šķirstā no visa, kas dzīvo, no vienas radības divus, no visiem, lai tie līdzi tevi palikt dzīvi, tēviņiem un mātītei, tev būs tos ņemt. No putņiem pēc viņa kārtas, no lopiem pēc viņa kārtas, no visiem zemes rāpuļiem pēc viņa kārtas, par divi no visiem, lai iet tev līdzi tevi, ka viņi palikt dzīvi. Un tu ņem sev no visa ēdamā priekš ēšanas un sakrāj pie sevis, ka tev un viņiem būtu ko ēst. Un tam mēs lasām svarīgākos vārdus. Un Noa darīja, kā Dievs sacīja. Un tā viņš tika izglābts. Un tā mums ir palikuši arī visi dzīvnieki. Un dzīve sākās atkal no jauna. Dievs vienkārši viņam sacīja, viņš ticēja, un viņš darīja, kā Dievs sacīja. Labāku formulu dzīvē tu nevar atrast. Darī to, ko Dievs tev ir teicis. Noa darīja, kā Dievs sacīja. Tas prasīja neiedomājumu ticību. Tas prasīja pilnīgu paļaušanos un ticību Dievam. Tas bija neiedomājumu milzīgs uzdevums. Ir grūti iedomāties. Dievs iedeva viņam plāns un teica, uzbūvē šo milzīgu lielo laivu, šo šķirst. Tas darbs jau vien bija liels. Un padomā, kā cilvēki viņu zaimoja un izsmēja. Un teica, ko tu dari, ko tu būvē to lielo laivu? Te nekāds ūdens tuvumā nav, paskaties, ko tu esi traks palicis? Tu esi pazaudējis prātu. Ir daudz spekulēts, un cilvēki mēģinājuši izgudrot, cik ilgi viņam gāja uzbūvēt šo lielo šķirstu. Daži teoloģi domāja, varbūt pat 120 gadus, jo atcerēsimies, cilvēki dzīvoja daudz ilgāk tad. Bet tas īsti nav svarīgi. Cik ilgi gāja, tas svarīgākais ir, ka viņš darīja. Viņš paklausīja Dievam. Bet šī paklausība nebija viegla. Viņam bija grūts uzdevums, viņam bija pretestība. Bija grūtības, bija cīņa. Bet viņa paklausība viņu izglāba. Tie, kas viņu apsmēja, tie noslīk. Paklausība vienmēr nes svētību. Un viņš ir tikai viens piemērs no tik ļoti daudziem. Ticība, paļaušanās uz Dievu vienmēr nes svētību. Un daudzreiz tas prasa mums paļauties uz kaut ko, ko mēs neredzam. Vēl viens, kas nāk prātā, ir Jozua, ka viņi iegāja, atnāca uz Jerikas pilsētu, un viņi redzēja, ka tur bija liels mūris visapkārt, un viņam bija jāieņem šo pilsētu, un Dievs viņam vienkārši teica, katru dienu ejiet visi jūs saim un apstaigājiet apkārt. Un nesakiet nevienu vārdu, pavisam klus, tikai apstaigājiet apkārt. Jeriks iedzīvotāji droši vien domāja, šie izrēlieši galīgi traku, ko viņi te dara. Viņi katru dienu nāk ārā viņa armija un viņi vienkārši apstaigā mūri. Bet septītā dienā Dievs teica aiziet septiņas reizes apkārt. Un tad septītā reizē pūšie taurs un mūrs nogāzīsies. Tas izklausās kā diezgan īpatnējs plāns, kā iekarot pilsētu. Bet Jozo paklausīja un tā notika. Redziet, ja mēs paļaujamies uz Dievu, tad vienmēr nāks svētība. Un daudzreiz būs daudz savādāk, nekā mēs esam iedomājušies. Dievs saka, manas domas nav jūsu domas, un mani ceļi nav jūsu ceļi. Jēzus pats māca mums paļauties uz Dievu. Mācekļi redzēja, kā viņš paļāvās uz Tēvu. Un viņi saprata, ka šī paļaušanās tika stiprināta lūkšanā. Un tādēļ vienu dienu viņi nāca pie Jēzu un viņi teica, kungs, māci mums Dievu lūgt. Jo viņi gribēja to, kas viņam bija.
Un ko Jēzus atbildēja? Viņš teica, ka jūs lūdzat, lūdziet mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Viss savu šo lūkšanu ir paļaušanās uz Dievu. Vispirms Jēzus māca mums uzrunāt viņu kā tēvu, mūsu tēvs. Bērns, līdz zināmam vecumam paļaujas uz savu tēvu un māti. Bez jautājumiem. Vienkārši paļaujas. Bērnu ticība. Bērns paceļ rokas iepretim vecākiem un ir droši, ka viņš tiks pacelts. Mēs paceļam rokas pret Dievu paļāvībā, zinādām, ka viņš mūs satver. Mēs lūdzam, lai viņa vārds tiktu godināts, lai viņa valstība nāk. Un tad Jēzus mācīja mums lūgt tavs prāts, lai notiek. Kā debesīs, tā arī virs zemes. Ticība saprot, ka Dieva prāts ir tas pareizais, un vienmēr tas labākais, un vienmēr tas svētīgākais ceļš. Mēs dzirdējām pirmā lasījumā, svētīgs tas cilvēks, kas turās pie Dieva, kas dienam un naktīm domā par viņa bauslību. Tāds ir līdzīgs kokam stādīts pie ūdens upēm. Ticība, mēs varētu teikt, ir stipra paļaušanās uz Dieva prātu, uz viņa gribu. Ticība paceļ savu roku uz augšu un saka, Tēvs, ņem mani pie rokas, vadi mani. Ticība saka, es iešu, kur tu mani vadi. Un ticība saprot, kā dzirdējām 23. Psalmā. Ka labais gans nekad, nekad mūs neatstās. Un ticība saka, pat ja tavu roka man vēd tumšā nāvis ciešana ielējā, es ļaunumu nebīstos, jo tu esi pie manis. Tavu gana vēzi, tavs gana zizlis man iepriecina. Ticība saka, es paļaušos uz tevi viena alga, ko tas prasa. Viena alga, kur tas man vēd, es iešu. Un ja tu tādā veidā paļaujies uz Dievu, tu nekad, nekad, nekad nepiedzīvos vilšanos. Vilšanos mēs piedzīvojam pasaulē. Vilšanos mēs piedzīvojam, kur mums ir jāpaļaujies uz cilvēkiem. Jo nevienmēr viņi var izdarīt to, ko viņi ir apsolījuši. Un kādreiz tas ir ļaunprātīgi, kādreiz tas ir vienkārši viņi nespēj. Jo cilvēks ir cilvēks. Vilšanos mēs piedzīvojam, ka mums nāk tā saprašana, ka ne viss, kas spīd, ir zelts. Ne viss, ko cilvēki mums apsola, piepildas. Ne viss dzīvē notiek, kā tam vajadzētu notikt. Kādreiz tu aizie pie tā krāna un tu pagriez un ūdens nav. Ja pēkšņi nav elektrības vai kaut kas cits. Ā, bet pie Dieva, nekad tā nav. Pie viņa viss vienmēr ir tā, kā vajadzētu būt. Jo Dievs ir visu varens, viņš ir visu spēcīgs, viņš visu zina, viņš ir visur klāt. Nekas nenotiek bez viņa ziņas. Un, miļie draugi, Dievs nekad, nekad, nekad nepielaiž kļūdas. Viss viņa ceļi ir pilnīgi labi. Un tā labā vēsts ir, kā mēs dzirdējam, arī lasījumā, viņš mūs tik ļoti ir mīlējis, ka viņš ir dāvājis mums savu dēlu, kas izcieta mūsu nāvi, kas paņēma mūsu sodu un mira pie krusta, lai mēs varētu būt viņa bērni, kas pārvarēja nāvis varu, augšam cēlās trešā dienā.
un savā žēlistībā, ja mēs uz viņu paļaujamies ticībā, viņš piedod visus mūsu grēkus un dāvā mums mūžīgo dzīvību. Zinot visu to, kā tad neticēt uz viņu? Kā tad nepaļauties uz viņu? Būsim kā tie varenie, pa kuriem esam lasījuši un lasām Bībelē, kas dzīvoja, kas kalpoja, kas strādāja ticībā, mira ticībā. Mana lūkšana ir priekš katru no jums un katru, kas klausās, kā arī priekš sevis. Ka tā, ka mēs pienāksim pie tās robežas, ka pienāks mūsu stunda atkratīties no šīs miesas un doties mūžībā. Mēs varētu atskatīties uz savu dzīvi un līdz ar apustulu Pāvils sacīts, labo cīņu, es esmu izcīnījis, skrējienu, es esmu pabeidzis, ticību, esmu turējis. Atliek man tikai saņemt taisnības vainu, ko mans kungs taisnais tiesnes dos man viņā dienā, un ne tik vien man, bet visiem, kas ir iemīlējuši viņa parādīšanos. Lai Dievs dod mums tādu ticību, tādu pārliecību, nekad neuzdot pilnīgi uz viņu paļauties, tad, kad saulīts spīd, arī tad, kad tumšas ēnas mums pāri nāk. Ticība ir stipra paļaušanās. Mēs paļaujamies uz to, ko neviens cilvēks nevar laust. Mēs paļaujamies uz Dieva svēto vārdu. Un ja mēs turēsimies pie šī un turēsimies pie viņa, viss labi būs. Lai Dievs mums palīdz. Āmen. Dziedam nākamo dziesmu, kas mīlestību sirdī glabā.